galvenā ir iepazīt Olaini. Tātad nevis rajonu, bet veselu pilsētu. Un šodien savas bērnības takas tieši Olainē mums parādīs Kris Noā. Čau! Čau! Kāds ir Olainas sveiciens? Tāds. Lieliski! Esmu jau savējā. Gandrīz, jā. Mēs esam satikušies parciņā. Jā. Kāpēc šī vieta ir īpaša? Nu, šī vieta ir īpaša, tāpēc, ka šeit ir daudz atmiņu. Viena no vietām, kur noteikti mēs ar draugiem pulcējāmies vakaros vai dienās pēc skolas, un tad domājām, ko darīt. Es pats neesmu izmēģinājis to, bet nu, tie šūpuļtīkli jau visi tās bišķi. Ļoti forši. Jā, viņi ir slapji, diemžēl. Vienīgais mīnus, bet diemžēl, jā. Ideja ir ļoti laba. Mums, protams, nebija tāda ekstra kā šūpuļtīkli šeit. Bet jums bija soliņi? Mums bija soliņi. Un ar to pietika pilnībā. Piemēram, ja droši vien būtu šāds pamtraks. Tad tu nebūtu dziedātājs? Nē, nu, to mēs nezinām, bet tad vienkārši noteikti šeit pavadīt vairāk laika. Jā, šeit man roka arī ir pielikt. 2008. Gads? Jā. Jā, nu, pēc pārciņa mēs esam nonākuši līdz Olainas pirmajai vidusskolai. Skolai, kurā es nomācījies no 1. Līdz 12. Klasei. Un, nu, es nezinu, kā varbūt citiem, bet tikai noteikti skola. Un tieši šī skola asociējās, es nezinu, ar pašu labāko laiku manā dzīvē, kad tev nav ne raižu, ne atbildības. Un slīdi cauri dzīvē un baudi un esībā dari, ko tu pats vēlies. Skolotāji piedodiet par to, kā tas bija vidusskolā. Jūs skatāties, tad jā, es slabojies. Un jā, nu, teic, ar laiku tika piebūvēta šī piebūva. Aizmugurē ir mūsu milzīgs stadions, tenisa korts. Olaina ir līmenī. Ļoti smalki, man skauži klausoties. Šī tā deicamnieka stāv. Jā, jā, izcili tikai. Ja tu tagad būtu bērns un tev būtu iespēja izvēlēties dzīvot Olainē vai kaut kur citur? Ko tu izvēlētos? Ja tu man jautā, vai mikrorajons Rīgā vai Olainē, protams, Olainē. Bet ja mēs runājam par Jūrmalu vai kaut kādu Baltazaru, no tad tas ir viss atkarīgs no, ar ko mēs salīdzinām. Ok. Jā, esam Olainas slidotavā. Un varbūt, kā daļa no jums zina, visdrīzāk lielākā nezinu, es arī spēlēju hokeju labu laiku, ilgu laiku. Un tad arī tās pirmās hokeja gaitas aizsākās šeit. Un re, kur ir Ankipāna kungs. Wow, jā. Baigi noderīgi. Arī ilgtermiņā pat, ja es nespēlēju tagad hokeju vairs, bet tāpat es tev raksturi kaut kā veido un piespiešu tevi kaut ko darīt. Bet es pabeidzu mūzikas skolu 11 gados. Teicu vecākiem, es nekad neko, nekādu dzīvē man tā kā riebās. Nevis riebās, es vienkārši teicu. Es tur tad vēl spēlēju basketbolu, un tad es tikai sports. Un tad dzīvē kaut kas notiek un pagriežās. Un tā tad jā, mēs esam nonākuši skateparkā, kas ir arī mainījies. Es šeit neesmu bijis labu laiku, bet šeit ir arī pavadītas entās stundas. Gan īstenībā ar riteni, gan ar slidām, gan ar skateboardu. Un, paldies Dievam, visi zobi ir vietā un kauli nav lausti, bet izlīmējies, esmu šeit diezgan zolīdi. Cik ilgā laikā var iziet cauri visai Olainē? Pusstundā maksimums. Wow! Tad praktiski visas vietas Olainē ir izstaigājams. Jā, noteikti. Bet bērnībā, cik tev daudz nozīmēja tāds dabas tuvums, ka tu vari iziet ārā un būt parkā, pabraucot tālāk noteikti? Man ļoti patika, ka mēs ar vecākiem daudz riteņiem braukājām. Un, tas man svarīgi, es uzaudzis. Jā, nu, es tāds dabas bērns bērnībā īpaši biju, jā, ka tur kokos kāpām. Nu, viss kaut kas tāds. Mēs esam nonākuši līdz estrādei. Un, jā, mums ir Olainas meža kaķis, varbūt Linda grib izmēģināt. Es tieši esmu atbilstoši ģērbta. Jā, šī ir vieta, kur arī es esmu uzstājies, manuprāt, divas reizes. Un tas bija vienā no tādiem sākuma posmiem savas muzikālās karjeras. Un tad forši, kad man arī bija dot iespēju sevi parādīt šeit, savā pilsētā. Un tad, protams, tās skatuves un ietas auga. Un
mainījās, un tad koncerti parādījās ar vien vairāk, bet arī savā pilsētā ir vienmēr patīkami spēlēt. Bet, protams, arī no otras puses ir diezgan sarežģīti, jo tevi pazīst kā cilvēku, bet varbūt to mūziku netik ļoti. Un tad droši vien lielākajai daļai nelīmējās tas, kā tas ikdienā un tas, ko es dziedu. Un cilvēki varbūt nesaprata, bet nekas. Nu, kā tā, nu... Man nekad vēl nebija bijis privātais koncerts Olains Estrādē. Nu, tā jau ir, jā. Wow, grozs, kurā var iemest jebkurš, cik forši. Līdz kādiem 12 gadiem, pirms pārslēdzos hokeju, spēlēju basketbolu no 6 gadiem, un tad arī basketbols. Ir, nu, bijis liela manas bērnības sastāvdaļa, un mans bērnības grozs ir demontēts, un tur ir vienkārši zeme un apmalīta un nekas cits, tad labāk ir parādīt šo vietu. Un arī, nu, šādi sanāk atbraukt šeit, patrenēties, pavilkties un papumpēties un visu to, bet, nu, tas gan bērnībā netika darīt šeit. Tāprāt, Olainē ir pietiekami daudz vietu, kur pavadīt brīvo laiku. Jā, nu, protams, atkarībā par kādu brīvā laika pavadīšanu mēs runājam. Bet, kvalitatīvu, nu, jā, un aktīvu. Jā, par aktīvu dzīvesveidu un sportisku brīvo laiku, jā, noteikti. Nu, skaisti. Dāmas un kungi, mēs filmējam 5 kartes un Kris Noa mūs ir atveds uz purvu. Labdien! Bērnībā es biju kaislīgs makšķernieks ar tēvu, un tad mēs makšķerējām līdekas. Un tad rudenī pavasarī, lai noķert līdekas, mums vajadzēja dzīvo ēsmu, kas ir kā rūsas. Un tad šeit nav īstā copa, bet šeit ir tas sagatavošanās posms tieši tā, un tad tas tika darīt šeit. Ja tu ar kādu iepazītos Londonā un tev prasītu, kur tu dzīvot, teiktu, ka Rīgā vai Olainē? Ir tā, ka Londonā neviens nezin, kas ir Olainē. Tad vieglāk sākumā būtu droši vien pateikt Rīga, Latvija. Un tad jau laika gaitā izklāstīt, nu jā, bet pie Rīgas ir tāda maza, neliela paradīze zemes virsū, ko sauc par Olaini. Nu jā, ir kaut kāda, protams, stereotips par to, ka nu, šeit nav nekas attīstīts, šeit nav ko darīt. Ir. Visbiežāk, tad, kad atbrauc cilvēki un tiešām apskatās pilsētu, tad mainās tas viedoklis. Un, es domāju, ka arī tev mainījies viedoklis par Olaini. Obligāti. Jau. Es šeit vēlos dibināt savu ģimeni. Mērķis ir panākts. Šī pati par sevi ir ļoti populāra atpūtas vieta šajā novadā, un arī patiesībā cilvēki brauc no citiem novadiem. Bet interesanti tas, ka mēs ar draugiem esam izveidojuši šo vietu tieši, ja mēs runājam par veikparku. Bet tas nozīmē, ka ja ļoti, ļoti grib, tad par savu veika instruktoru var dabūt Kris No? Jā, jā, izvanu. Un viņš arī tā kā dzied tajā brīdī? Jā, jā. Viss notiek. Dzied un spēlē ģitāru vēl un dejo. Lieliski. Nu, lūk, man šķiet, ka šeit ir arī atbilde uz visiem jautājumiem par Olaini. Tieši tā. Paradīze. Ir šeit. Jā. Pirmo reizi esam iztaigājuši veselu pilsētas karti. Esam iepazinuši Olaini, un ja arī tu vēlies iztaigāt mūsu šīsdienas maršrutu, tad meklē to video aprakstā. Paldies, Kris Noa! Paldies par... Jā, tieši tā. Paldies, ka uzrunājāt un ka man bija iespēja. Parādīt Olaini vislabākajā gaismā. Tieši tā, bet arī patiesajā gaismā. Un tagad es ielatūdnīgi.